Jura Martinsona komēdijā Jaungada taksometrs. Es varu atbildēt tā, ka es negribētu iedalīt cilvēkus. Teiksim, tie cilvēki, kas taisa tikai nopietnās filmas, teiksim, tie cilvēki, kas taisa komēdijas, tie ir atkal tie, kas taisa mākslu un tā tālāk. Es domāju, ka pamata jautājums ir tāds, teiksim, kādā veidā tu izstāsti un ko tu izstāsti, jo tas ir kā dzīvē. Teiksim, cilvēkam ir bijis kaut kāds satricinājums, kaut kāds spēcīgs pārdzīvojums. Viņš dalās ar mums un mēs jūtam viņam līdzi un tas kaut kas nopietnis un tā. Tam pašam cilvēkam pēc kaut kāda laika ir bijis kaut kāds ļoti jautrs un smieklīgs. Tagad viņš stāsta, mēs kopā ar viņu smējamies. Ja? Tas nezinu, ka tas cilvēks ir vienmēr drūms, ja, un ja es gribu kādu drūmu parunāt, es zinu, jāiet ir pie tā džeka, ja, vai, teiksim, pazviegties uz turienu. Tas vairāk ir, man liekas, stāstītāja jautājums, jo, es domāju, nu, nav laba vai slikta filma, ir labs vai slikta, nav laba vai slikta stāsta, ir labs vai slikts stāstītājs, ja, jo, piemēram, man būtu ļoti interesanti redzēt, teiksim, komēdiju, ko taisītu Kairišu, jo, Mēs visi esam cilvēki, mums visiem ir vēlēšanās būt atbrīvotiem, vēlēšanās, teiksim, smieties, būt jautriem. Un kāpēc gan, ja tev ir stāsts, ja tev ir ideja kaut kāda, nedalīties ar to, ar citiem? Ja? Jo, iespējams, kaut kāds 20 gadus apkārt vai 3 pirms gadiem es izvēlētos veidu, kad nu, es būtu tas režisors, kurš taisa. Austrumu kino, kurš taisa filmu par rietumu un austrumu savstarpējo sinerģiju vai konfliktēšanu un tā. Es tagad kaut kādās dīvainās drēpēs, man būtu daži tetojumi šeit heroglifi, ja, un es runātu neskaidras lietas, ja, un studētu sanskriptu un vēl kaut ko. Varbūt, bet tagad man liekas, ka ja man ir ko pateikt, ja es gribu dalīties ar kaut kādām pozitīvām emocijām, interesantiem stāstiem, interesantiem aktieru atklājumiem ja, šajā filmā, tad kāpēc man to nedarīt? Mēģināt ar varu to apslāpēt un strādāt pie kārtējās austrumu tēmas filmas. Es esmu pietiekam daudz runājis par to, es esmu it kā pabeidzis triloģiju. Un, jo savā laikā es Lietuvā taisīju humora seriālus, humora raidījumus. Ja. Tā kā es esmu taisījis arī strādājis pie savām teiksim, nopietnējām filmām, varat pajautāt, ja kuram cilvēkam no filmēšanas grupas, tad pat pirms grūtākajiem, smagākajiem epizodēm ar Kaurim un Moju, piemēram, mēs jokojam, mēs smējamies, pēc tam mēs nofilmējam, pēc atkal. Atkal, teiksim, ir humors, ir tas, un varbūt tas vairāk tāpēc, lai sevi kaut kā atvērtu no vienas puses, otras no vienas puses sevi pasargāt, jo nav nevienam mērķis. Es nekad neesmu uzskatījis par mērķi, teiksim, ja tu taisi kaut ko nopietni, tad tev arī tam visam jāaiziet nopietni cauri, un tad, ja tu paliec dzīves, tad, nu, tad to arī izstāst. Man grūti ir teikt kaut ko par pasauli, bet es domāju, ka Latvijā noteikti. Latvijā noteikti, jo īpaši tagad, kad, teiksim, 100 gadus pasākumi jau iet uz beigām un tā diena ir nosvinēta un tas laiks, kad gan kinematogrāfā, gan citās mākslās daļēji atgriezās pagātnes notikumos un vienkārši, lai cilvēkiem atgādināt vai šodien runāt par to, kas un kā ir bijis par nopietnām lietām, bet man baigi grūti, es jau runāju tikai pats par sevi. Pie tam, teiksim, šī ir viena no tām manām filmām, uz kuru es pats noteikti aizietu, ja es viņu nebūtu taisījis. Jo, lai arī citas paradoksāli neizklausītos, ir manā filmografijā īsajā dažas filmas, uz kurām es neietu, ja es nebūtu viņas taisījis. Tas nenozīmē, ka man viņas nav mīļas un, teiksim, man viņas nepatīk un tā, bet tā ir, es runāju tikai par kaut kādu savu iekšējo attieksmi un sajūtu, kas,
Bet par šo filmu es esmu pārliecināts, ka, ja to nebūtu taisījis, es noteikti iet skatīties. Jo man pašam bija samērā dīvaini konstatēt, ka tojoties jau filmas ražošanas beigām, kad beidzās montāža, kad ir pēcapstrāde un pārējais, to nāks to filmu ļoti daudzreiz skatīties. Un es vienmēr pieķēru sev pie tā, kad es jau kaut kur filmas vidū, man sāk nogurt vaigi, jo es visu laiku smaidu. Varbūt es tur nesmējos kā kutināts par kaut kādiem jokiem, jo es viņus visus jau zinu. Bet tā, nu, tā sajūta man liekas, ka tā tajā stāstā ir tas gaišums pozitīvisms un tas rada tādas labas emocijas. Rakstot jebkuru scenāriju, jebkuru stāstu par cilvēkiem, viens no pirmavotiem ir personiskā pieredze, kaut kāds izdzīvotās situācijas, bez šaubām daudz vieglāk rakstīt, teiksim, vīriešu lomas, līdzīga vecuma kā es vai mazliet jaunāks, jo to es visu atceros kādas lietas un kas var būt. Grūtāk ir iejusties sieviešu iekšējā pasaulē, bet arī dzīves pieredze un zināšanas tomēr dod savu un tu vari modelēt to un izveidot. Bet cita lieta, kas neglābjam notiekās, ir rakstot scenāriju, tu atceries kaut kādas notikumus no dzīves, kurus tajā vai citā filmā tu var ielikt. Piemēram, šajā filmā ir viena epizode, kur vienkārši identiska epizode, kas bija manā dzīvē. Tā ir Ievas Florences līnija, kurai jābrauc uz dzemdību nama. Mēs dzīvojam Viļņā. Mums vajadzēja jau tuvākās dienās būt otrajam dēlam. Un mēs aizbraucām no rīta uz klīniku. Klīnikā pateica, ka nu tuvākās dienās jābūt. Klīnika atradās Viļņas vienā pusē, mums mājas otrā pusē. Mēs mierīgi braucam mājās un pēc pāris stundām mēs ar sievu sākam runāt par to, ka laikam vajadzētu virzīties uz slimnīcu, jo sākās jau spazmas. Sākās kaut kādas ritmiskas lietas, kuras liecina par to, ka būs piezvanījām ārstē. Ārsts mazliet tā skeptiski, ne jums tā liekas. Tad brauciet, bet viņi domā, ka nu par agru. Un es tomēr, lai būtu mierīgāk, saku sievai, sēžamies un braucam, iekāpam mašīnā. Un tas bija pulkstenis četriem Viļņā. Un mums bija jābrauc savu centram, un tur bija tiešām ļoti liela sastrēguma. Un, lai arī kā tas nebūtu, spazmas sākās aizvien biežāk, un mēs sapratām to, ka tuvojās patiešām dzemdības. Tas nav tā, ka mums tikai liekas. Un es domāju, ko darīt. Un es skatos, vienā no tām rindām stāv policijas mašīna. Es izbraucu pretējā joslā, piebraucu te policijas mašīnai blakus, attaisīju logu un saku, puiši, mēs dzemdējam, palīdziet mums šeit ir korti. Vai, nu, teiksim, tā mana izteiksme, intonācija, vai arī, teiksim, viņa paskatījās, kā izskatās sieva. Viņa neko nejautājot, ieslēdza sirēnas, ieslēdza signāls, izbrauc priekšā, un mēs pāri visam sarkanām gaisam, pāri visam aizbraucām uz klīniku, paspējām, un pēc 40 minūtēm jau bērns bija piedzimis. Un vecmāte teica, nu, tas jūsu bērns būs vai nu prezidents, vai nu policists. Mēs jautājām, kāpēc? Viņa saka, nu, jūs ar sirēnām atbraucāt, tas ir vai jūs esat tie, kas brauc, vai kurus pavada. Ja? Un to es epizodu ieliku arī filmā, jo tajā stāstā viņi iegulās, ieliku arī to pašu frāzi, un tas kaut kā... Man pašam tas ir interesanti, tāpēc, ka ir kaut kāds dzīves epizodes, kuras ieliekot filmā vai kuras parādot uz ekrānu, viņas kļūst par filmas sastāvdaļu, par kuru cilvēkam nav šaubu un neliekās, ka tas ir ielikts kaut kur. Un tas ir par to. Bet šobrīd bija ļoti viegli rakstīt Valda Meldera līniju, ja? Tāpēc, ka daudzas situācijas, kurās teiksim, dzīvē ir nācies nokļūt, saliekot viņas kopā, varētu to uztaisīt no tā tēla vismaz 2-3 stundīgas filmas. Es skatījos, vienlaicīgi es skatījos uz tipāžiem, jo nu, jau skaidrs, ka tā ir sieviete, jau stāsts uz sievieti. Un otrs tas, es domāju par cilvēkiem, ar kuriem es gribētu strādāt. Ar kuriem es gribētu strādāt, kurus es gribētu redzēt šajā filmā, šajā stāstā. Un tā ir tāda zināma, teiksim, brīvība, ko nevar atņemt cilvēkam, kas raksta scenārijus. Rakstīt, iedomājoties, kas to tēlos. Ja? Vai arī, kā bija, kad es rakstīju Maģisko kimono, es rakstīju epizodu, kur aktrise ienāk televīzijas studijā, es domāju, kas varētu notikt televīzijas studijā.
Un, lai vienkārši sev neapstādinātu, lai varētu rakstīt tālāk, surakstīt uz skatuves muzicē prāta vētra, un aktrisa, nu, tā galvenā varona iet uz ģērbtu. Un visu nierakstīju, un pēc tam tas aizgāja līdz producentam, viņš saka, rakstīts prāta vētra. Es saku, nu jā, un atkal tas vai nepiekritīs vai nepiekritīs. Šeit, domājot par man bija tas ideālais aktieru sastāvs, vai arī, teiksim, tēlotājs sastāvs, ko es iedomājos. Un parasti es, teiksim, nestādu jautājumu tā, ka es pieļauju to, ka cilvēks kaut kādā iemesla pēc var atteikties. Ja, cilvēkam varbūt citi plāni, viņš negrib filmēties tādā filmā, viņam vienkārši nav laiks un tā. Bet es sastādu to un tam mēs sākam. Un man parasti ļoti daudz ko nozīmē katrs jā, katra piekrišana, jo katrs cilvēks, kas piekrīt un pasaka jā par piedalīšanos projektā, man it kā netieši apliecina par to, ka tā ideja to vērta un ka mēs sustaisīsim labu produktu un iznāks laba filma. Un ganīs viss lielākā daļa no cilvēkiem ir no tiem, kurus es iedomājos, un es neesmu vīlies, jo es domāju, ja tas ir ne tikai man atklājums, bet arī būs atklājums skatītājiem redzēt daudz zināmus cilvēkus uz ekrāna un pieķert sevi pie domas, ka viņi taču nav aktieri, bet es noticēju tam, kas notiek. Bez šaubām, tā kā lielākā daļa no viņiem, ar lielāko daļu no viņiem es strādāju pirmo reizi, tad satiekoties laukumā, tu saprot, ka tas tavs papīra tēls, ko tu esi uz papīra uzrakstījis, kad viņš transformējās dzīvā cilvēkā, tas dzīvais cilvēks vai tas aktieris, viņš ienes kaut ko savu. Un bez šaubām, tad, kad tas saplūst kopā, ja, es priecājos par to rezultātu. Priecājos par to rezultātu, gan ko ienes Dārta, ko ienes Nauris. Ja, un, es nevarētu izcelt kaut kādu vienu spilgtu epizodu, vienu spilgtu tēlu vai tā, bet es varētu, ja man jautātu, teiksim, par kaut ko tādu, kas man būtu sakāms par to filmu, šajā filmā man visi tie cilvēki ir savienojušies kopā kā viens draudzīgs, spējīgs, talantīgs, pozitīvs kolektīvs, cilvēka grupa, ja? Komanda, ko vēl var izdomāt? Kas vēl ir? Kas? Organisms, kas... es viņus neatdalu. Es viņus neatdalu, un to es redzēju šodien, kad visi viņi bija kopā. Ja? Es nevaru vienu vai otru vai trešu izcelt, jo viņi visi man ir kopā, un viņi visi savstarp ir saistīti. Jaunajā gadā atnākiet vēlreiz šo filmu. Vēl divas reizes, vēl trīs.